3, 2, 1, aiziet! Veiders! Jau! Visiem maniem cilvēkiem apkārt. Jā! Manām kliķēm. Manai pilsētē. Visiem. Te ir no IV mums viens jautājums. Saki. Jā, kurš īs, kurš nē? Saki, kurš īs, kurš nē? Jā, es gribu zināt atbildes. Kurš īs, kurš nē? Saki, kurš īs, kurš nē? Jā, es gribu zināt vārdus. Kurš īs, kurš nē? Saki, kurš īs, kurš nē? Jā, es gribu zināt atbildes. Kurš īs, kurš nē? Kurš īs, kurš īs, kurš nē? Jā, es neesmu reperis, bet kultūrāls fenomens. Es uzglabāju petrolēju pils pauru rezervēs un tad raksts. Sauču šo pa testamenta pantu, mana dzīve kā liecība, kaut gan nepabeigta kampa, tā te daļa bildes. Tūties nofačētas sāpes, griez mani eja augšā tā kā propelleres pārne. Kā man saturi, ja sūdz māk liet zemes biks, rupi valotā ar kultūrāli liet, lai lūgti. Tas ir Latvijas hiphops, kur teritorijālisms ir stabili izkopts. Mans kūts, tavs kūts, viss kā viens, jo galvenais tikai no tā sūdi izrāpies. Sapņi sapiņo pa reķiniem, mūzikas nav ne tikai sapņi, kas smagi rīti būtībā grauži, nes ir traki. Vai nu hitus apzināti rakste, vai nu vēlni savu maize kaut kur pacelā, jo kas tas es tev atvičēju breška? Ignorance maksā, minē manu vārdu arī, ties ko es sakrājas. Lasu rīta avīzī, visu sipina kafiju, šķirstu caurēdu sevi zobas, nikni jau klapina, tā nu labi. Slēdzu radio, domas rende tāti spēja, bet tu reperis dzied, kā manu draudzene pārgulēs. Saskatos ar viņu, viņa saskatās ar mani, 3 sekunžu klusuma pauze, paiet tā kā gada, tad viņa saka. Kas tu debils esi, redzi, īsti nav īsti, tāpēc nemīlu repu jau. Nauda, protams, galvu groza, tāda palies klauna lomā, iedabošu tavu pa ģīmi, tāt kā es šaudu rokā. Tēmē jauksu, tā lai tev žopli lausu, kā ausu koku, tad stāvēdams pāri tev kliekšu, turot pautas rokā. Vai mani kauns, protams, vai mani pohuja arī, saki, vai reitinga mainās, ja es vodu pazīst. Kā būtu, ja krastam izdotu distreku, pārdotu pionieris un Denisu iznestu, saindētu Ivana stēšu, vai labāk izmest, vai ieķīlātu krasta studiju, kad bīdu biznesu. Paslēptu būzelta mikrofonu uz blenderī, tad nosuģītu sevi sūtot lirikas uz mentenī, bet mani nekad nepaķertu, liekas raiz, ja purčikā var nošaut cilvēku ap dienas gaisu, un kļauniekos darīt to pašu ap dienas gaisu, un meža parkā ar automātu dienas gaisu. Savilku paralēles, tagad man tas smieka baida, tie UV stari vēl nogalinās manu prieku, vai? Esmu kulturāls fenomens, jo apzinos to ignoranci, kuru tu nenoķer, lai top gaismu, kurā nāks visi mēlē, esi pacietīgs un novēl, lai prāts ir tevi punks. Es zinu, esmu savas vidas produkts, bet tā šiek esmu pārsniedzis savu fucking derīgumu termi. Jā, visi mīlam dabūt cash, bet kad nodevas nopiet, jo goda vārds, jo mēs nemīlam rēķinus. Rēķinu tēriņus, laikam dīrs mēnesi plēsīšu. Ir kā ir, labi zini tu, ka dīrs āji. Tu kā Dostojevski idiots, mīļās sirds, saki. Kurš īs, kurš nē? Saki, kurš īs, kurš nē? Jā, es gribu zināt atbildes. Kurš īs, kurš nē? Saki, kurš īs, kurš nē? Jā, es gribu zināt vārdus. Kurš īs, kurš nē? Saki, kurš īs, kurš nē? Jā, es gribu zināt atbildes. Kurš īs, kurš nē? Kurš īs, kurš nē? Ej jau, kreisais krasts īstāks par īstu. BP īstāks par īstu. Midpuikas īstāks par īstu. Prospekti īstāks par īstu. Edabārdu muzons ir īstāks par īstu. Skūl muzons īstāks par īstu. Runu zāle īstāks par īstu. Netīrās cilpas īstāks par īstu. Veidera muzons ir īstāks par īstu. 401 īstāks par īstu. Visi mani puiķi zini īstāks par īstu. Jaunā pagrīde īstāks par īstu.